Es palaidīs. Kas par nafi? Tā paņem dubulto. Čau sarkam paņem dubulto. Zežibis vispār. Čau būt zežibis. Čau būt zežibis. Tāpēc stārīt, ka tu nirsi. Pierādīsi. Aizbrauks ar otrpus. Nafi, kam tu ņem dubulto? Tu gribi cīstam dubulto? Kāpēc nevar? Labi, var. Jūs mammai bija. Rezervatīvo. Tagad tu vēl rekordo? Nē. Nē, dinās. Šal rekam. O kur tā ir? Tu, bļet, kā tu brauc, kad jebat? Pamagīte! Pag mēs jau braucam nodot kravu. Dinārtu.